Sveiki visiem, šeit ir jums parodija Haus, un šajā videoklipā es gribēju parādīt, kā ar šo mazo droniņu es uzfilmēju kadrus, un šo dronu es arī izmantoju filmā, kuru drīzumā jūs redzēsiet. Filmēšana ar šo dronu ir ļoti laba, man pieņemsim patika, bet taisot šo video, kadra kvalitāte pasliktināsies nedaudz. Jo es esmu filmējis šo videoklipu ar 4K, bet viņš nav 30 fps, tā kā, nu, arī daži kadri tur ir safilmēti ar 1080, 60 fps. Tā kā, šitas te maziņais droniņš, es varu īsumā pastāstīt tā. Es arī man ar viņu pat sanācu aizlidot 2 km pa tālumā. Šajā kadrā varēs pat to redzēt. Tas būs video beigās. Un, jā, tāpēc noteikti noskaties līdz beigām šo videoklipu. Jo pašās beigās varēs ļoti labi redzēt, cik smuki es lidoju pāri visiem mežam un es aizdoju pat līdz veikalam. Nu, šeit atrodoties laukos, veikals nav tuvu, aiz stūra nav viņš, un jā, tāpēc man sanāca aizdoju pat līdz veikalam ar viņu. Taisne sanāca apmēram ganīs 2 km. Un pat daži skati būs ar dronu lidojot vienkārši augšup, ganīs 500 metru augstumā, tā kā skats ir vienkārši fantastisks no ganīs 500 metru augstumā. Tā kā noskaties šo videoklipu un beigās gan jau, ka būs patīkami redzēt to, kādus kadrus var šis drons uzņemt. Oh my God, in this dark mask on my face, hesitate to give me some, I'ma catch a murder case. Oh my God, in this dark mask on my face, hesitate to give me some, I'ma catch a murder case. Give me some, I'ma catch a murder.